Novembrī raidījums de facto ziņoja. Bijušais premjers Krišjānis Kariņš privātās lidmašīnas pēdējo 3 gadu laikā izmantojis 18 ārvalstu braucieniem un par 32 lidojumiem no valsts budžeta samaksāti vairāk nekā 600 tūkstoši eiro. Vēl par daļu reisiem maksājusi Eiropas Savienība. Tā kā privātā reisa izmantošana izmaksā vairākas reizes dārgāk nekā lidošana ar pasažieru reisu, vairāki Saeimas deputāti pieprasīja informāciju par to, vai šajās pašās dienās uz šiem pašiem galamērķiem lidoja arī pasažieru reisi, un vai tajos bija brīvas sēdvietas. Atbildēja Polijas LOT, bet citi, to vidū arī Air Baltic, nē, jo šāda informācija esot komerciāli sensitīva. Bet smieklīgi, jo tie reisi jau ir bijusi publiska informācija, gluži vienkārši tagad tas būtu jāapkopo, ja? Tad pat jebkurš iedzīvotājs varēja paskatīties, kad tie reisi ir, ja? Lidosts Rīgas mājaslapā tas ir redzams, kāda reisa cikos, uz kurien. Tad mēs redzam, ka tiek apzināti slēpta šī informācija, bremzēt šī informācijas saņemšana. Kāpēc tā un uz citiem LTV jautājumiem Nacionālā līdzsabiedrība Air Baltic piekrita atbildēt tikai rakstiski, tāpēc, ka viņu argumenti jau esot izskanējuši. Dati, kas saistāmi ar biļešu rezervācijas un cenu politikas stratēģiju, ir uzņēmuma komerci informācija un ir uzskatāma par komerciāli sensitīvu. Tādējādi tās publiskošana var nelabvēlīgi ietekmēt uzņēmumu konkurētspēju. Kā lasāms medijos, arī piemēram Ryanair un Vizair nepublicē šāda veida komerci informāciju. Vairāki deputāti šo informāciju pēc tam pieprasīja satiksmes ministram Kasparam Briškinam un tagad atbildes sniegta Saeimas pieprasījumu komisijai. Taču konkrētajam dokumentam piešķirts ierobežotas pieejamības status. Tad, kad viņi pie manīm vērsās, es, protams, arī vērsos uzņēmumā un lūdzu izvērtēt iespēju šāda veida datus Saeimas deputātiem nodrošināt kaut vai ierobežotas pieejamības formā. Nu, līdz ar to es domāju, ka šī problēma ir atrisināta. Es pilnīgi noteikti uzskatu, ka Latvijas Saeimas deputātiem ir jābūt pieejamai šāda veida informācija. Latvijas televīzijas rīcībā ir dati par Air Baltic pasažieru reisiem tajās pašās dienās un uz tiem pašiem galamērķiem, uz kuriem devās Krišjānis Kariņš ar dārgāku privāto lidmašīnu. Un tie rāda, ka brīvu vietu Air Baltic gaisa kuģos bija pietiekami daudz. Atsevišķās lidmašīnās pat vairāk nekā 100 brīvu vietu. Arī poļu uzņēmuma LOT reisos bija brīvas sēdvietas. Tieši tā šī informācija norāda, ka brīvas vietas bija parastos reisos. Šobrīd tā ir pieņemta zināšanai, un, cik es saprotu, valsts kontrole arī seko līdz šai lietai, lai noskaidrotu patiesos apstākļus un izdarītu secinājumus. Valsts kontrole, jūs pārsūtīsiet šos datus? Valsts kontrole, acīm redzot, šos datus ir ieguvusi jau. Es tā ceru, protams. Kāpēc paši tad neaizsūtat? Tie ir dati, kas ir pieejami un jebkurā gadījumā arī izprasām nepieciešamības gadījumā. Vērsties ne tikai valsts kontrolē, bet arī ģenerāla prokuratūrā gatavi citi deputāti. Valsts kancelēja un premjere parakstot atbildes uz mūsu neskaitāmajiem pieprasījumiem un minot to, ka privāto lidmašīnu izmantošana ir bijusi pamatota, jo ir rūpīgi vērtētas alternatīvas un apstākļi, skaidrs, ka tā nav taisnība. Mēs redzam, ka tur bija brīvas vietas. Paralēlē reisi ir bijuši brīvi pieejami, ir aizlidojot jau lidmašīnai. Jau tur ir bijušas brīvas vietas. Ko par to saka pats Krišjānis Kariņš? Vai tiešām tika vērtētas alternatīvas? Ārlietu ministrs šodien atrodas darba vizītē Briselē. Telefona sarunai viņš nepiekrita, tomēr sniedza rakstisku komentāru. Ministru prezidentam ir racionāli jāizmanto laiks, lai pilnvērtīgi valdītu valdību Latvijā un aizstāvētu valsts intereses starptautiski. Uz atkārtotu jautājumu, vai tika vērtētas alternatīvas lidot ar pasažieru reisu, atbilde nepienāca. Tikmēr pieprasījumu komisijas priekšsēdētājs, kas arī pārstāv jauno vienotību, uz jautājumu, vai iepazīstoties ar Air Baltic sniegto informāciju, var secināt, ka tomēr vajadzēja braukt ar regulāro reisu, atbildēja. Mēs arī esam saņēmuši no valsts kancelējas skaidrojumu par to, ka tas ir saistīts tieši konkrēti ar vizītes plānu, kas, protams, katros atsevišķā gadījumā ir jāskata,
Līdz ar to apgalvojums par to, ka tieši konkrētā gadījumā varēja izmantot regulārās satiksmes reisus, šobrīd nevar tikt izdarīts. Jau marta sākumā revīzijas ziņojuma secinājumiem šajā lietā iepazīstināt sola valsts kontrole. Vita Anstra, Divoržipickis, Latvijas televīzija.